Re, viss ēters ir te! Tas bija labs mērķis, uz ko tiekties, taču atslābt nedrīkst. Tā intervijā panorāmā šodien sacīja Douglas France, Ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijas ģenerālsekretāra vietnieks, komentējot vakardienas lēmumu par Latvijas uzņemšanu organizācijā. Douglas France uzsver, ka dalība OECD nav sudraba lode, kas Latvijai ļaus atrisināt visas ekonomisko attīstību bremzējošās problēmas, taču tā dod iespēju izmantot vislabāko pieredzi šā mērķa sasniegšanai. Viņš arī uzsver, ka citām valstīm savukārt ir ko mācīties no Latvijas, piemēram, stingrību valsts finanšu disciplīnā. Turpina Kārlis Roķis. Kaut paši bieži vien mēs savu sasniegumus neredzam, Latvija ir ļoti nozīmīga pieredze, kuru grib zināt pārējās 34 OECD dalību valstis. To intervijā Latvijas televīzijai vairāk kārt uzsver organizācijas ģenerālsekretāra vietnieks Douglas France. Svarīgākā no tām ir soļu krīzes pārvarēšanā. Latvijai Frankfurtē ir savu veidu radikālās organizācijas Taliban reputācija jautājumos par finanšu disciplīnu. Latvija ir ļoti strikta un cieta šajos jautājumos. Tā ir laba balss, kura mums ir nepieciešama Parīzē pie OECD dalību valstu galda. Tāpat mēs varēsim smelties Latvijas pieredzi, veidojot ekonomisko sadarbību ar Centrālu Āziju un Austrumu Eiropu. Mēs OECD mācāmies no saviem veiksmes stāstiem, gan arī kļūdām. Latvijai šajā gadījumā būs ļoti nozīmīga balss. Iestāšanās process organizācijā Latvijai ilga tei 3 gadus. To laikā spērti būtiski soļi gan stiprinot cīņu ar korupciju, gan naudas atmazgāšanu. Tos gan aizēja no šodien publicētie ēnu ekonomikas mērījumu dati. Kaut par tās iemeslu bieži piesaukt nodokļu sistēma, Francūzus var vainot nodokļu politiku, tajā vien nevar. Ēnu ekonomikas apkarošanā nodokļi ir nozīmīgi, taču ne tikai. Pašiem pilsoņiem jābūt neapmierinātiem ar šo faktu, jo tādējādi tiek zakta tā nauda, kuru varētu izmantot ceļiem, izglītībai vai veselības aprūpei. Zināms, ēnu ekonomikas apjoms samazinājums gan ir bijis. Šobrīd ir ieviestas dzīvē rekomendācijas par informācijas apmaiņu. Tas veicina lielāku atklātumu un spēju saprast, kurš tieši darbojas ēnu ekonomikā. Tāpat ieviestas dažādu banku regulējošās iniciatīvas, kas ļauj ar šo problēmu cīnīties. Tas gan prasa laiku, taču Latvija iet pareizajā virzienā. Lai gan daudzas OECD rekomendācijas līdz šim ieviestas dzīvē, daļa to aizvien tiek uztvertas pretrunīgi, piemēram, ieteikums par mazo skolu slēgšanu. Frances gan uzsver, lai stiprinātu ekonomikas izaugsmi, nepieciešams izglītots darba spēks. Latvijas tirgus ir pārāk mazs, jums ar savu produkciju jākonkurē eksporta tirgos. Citiem vārdiem, jāspēj radīt augstas pievienotās vērtības produkti šeit uz vietas. Tas savukārt prasa augsti sagatavotu darba spēku, kas atbilst 21. Gadsimta prasībām. Te ir viens virziens, kur OECD var nodrošināt neierobežotu lielu palīdzību. Mums ir daudz ekspertu, kas analizē tādas problēmas, kad izglītība neatbilst reālajam darba tirgus pieprasījumam. Ir arī stratēģijas, kā to pārvarēt. OECD ģenerālsekretārs gan ir gandarīts par Latvijas amatpersonu gatavību pārņemt labāko OECD pieredzi. Tas vieš cerības, ka dalība šajā organizācijā nebūs vienkārši šmērķis, bet gan līdzeklis izaugsmas nodrošināšanai. Kārlis Roķis, Simons Milovs, Latvijas televīzija.